Tieši dažādi aizkulisēs saruna nozīme valsts prezidenta izraudzīšanās procesā sabiedrības pārstāvji līdz šim kritizējuši visvairāk, jo tas radīs iespaidu par kārtējo politisko tirgošanos, kas valsts prezidenta institūtam cieņu nerada. Bet vai pie mums maz iespējams kādu lēmumu pieņemt bez tirgošanās? Atbildu šo jautājumu meklēs kolēģi Aija Kīnce, kur mums pievienojas tiešraidē. Sveika, Aija, vārds tev! Sveiks, Jāni! Lai gan īstais tirgus ir mazliet tālāk šeit no Jēkabielas, var teikt, ka tirgošanās ir sākusies. Un šobrīd, kad mēs jau skatāmies tikai uz vienu kandidātu, es jautāšu Filipam Rajevskim, sakiet, vai mēs tiešām varam runāt par to, ka īstais tirgus šobrīd ir pārcēlies uz Jēkabielu un šobrīd tiešām tās likmes ir gan augstas. Jā, es domāju, likmes ir ļoti augstas. Šobrīd noteikti viss interesantākais notiek tajā telpā, kur koalīcijas partneri savā starpā runā, jo sākumā likās, ka Nacionālajai apvienībai būs tā kārts izšķirošā, bet šobrīd pie 46 balsīm tā saruna ir gaužām interesanta starp koalīcijas partneriem. Un es domāju, ka te likmes ir ne tikai prezidenta amats, bet te varētu būt likmes vēl augstākas, varbūt tā koalīcijas stabilitāte. Ko viņi apsolīs, jūs teicat koalīcijas stabilitāti, vai jūs ticat, ka mums vakarā būs jauns prezidents? Šobrīd izskatās tā iespējamība diezgan liela, taču te ir tas jautājums atkal izsvērt no tās pašas Nacionālās apvienības puses, jo šobrīd mēs redzam, ka balsis nepietiek. Vēl joprojām nepietiek, un 5 balsis tas ir pietiekoši daudz, lai varētu par to pakaulēties. Es domāju, ka turpināsies tas, kas notika viss šīs vēlēšanas. Šeit nebūs runa par pozitīviem solījumiem, te būs draudi. Kas būs gadījumā, ja jūs neatbalstīsiet? Kurš kuram draudēs? Es domāju, ka lielie koalīcijas partneri Nacionālajai apvienībai pastāstīs, ko viņi par to visu domā. Savukārt, Nacionālajai apvienībai ir diezgan grūti piekrist balsot situācijā, ka Saskaņas centrs iesaistījies balsošanas procesā. Jūs visu dienu sekojat līdz tam, kas šeit notiek, un kā jums izskatās, kāds tas spēku samērs šobrīd ir, jo jums pašam ir telefonā pāris interesanti bilži pie viena galda sēž cilvēku, kur pāris nesēž? Es domāju, ka spēku samērs tomēr ir Vējoņa pusē un arī lielo koalīcijas partneru pusē. Un otrs varētu teikt, pieredzes pusē, politiskās pieredzes, jo politiskajos tirgos šādos šī politiskā pieredze, izturētība, spēja līdz pēdējām nospēlēt savu spēli ir viena no galvenākajām īpašībām, kuras ir nepieciešamas, kuras arī piemīta veselē rindai spēlētāji. Kā principā mēs varam teikt, ka intriga tikai pieaug un arī patiesībā mēs varam pasāstīt, ka cilvēki pamazām sāk pulcēties un tas, ka šobrīd šeit jau pievienojas cilvēki, kas nāk pēc darba, interesējas, kas notiek un var teikt, ka galvenā intriga tikai priekšā un mēs sagaidīsim. Jā, es domāju, ka galvenā intriga ir priekšā, tas ir galvenās vēlēšanas balsojums, kur būs vai nebūs mums jaunais prezidents, taču ir vēl nākošais, kā reaģēs, ja gadījumā nebūs kandidāti, kuri ir izstājušies no spēles. Es domāju, tas arī varētu būt interesanti, ja gadījumā mums nebūs šajā prezidenta. Nu, šodien šeit ir ļoti vējaids. Kā jūs paraksturot Raimondu Vējoni? Pragmātiķis, mierīgs, zina, ko viņš dara, prognozējams. Pārsteigumu visdrīzākais nebūs, vai viss būs laimīgi, nekad visi nebūs laimīgi, taču es nedomāju, ka varētu būt liela nelaime. Nu, vienā vārdā bišķi tāda par garlaicību mēs runājam. Vieni sauc to par garlaicību, citu par stabilitāti, es nezinu, tas jau kā kuram patīk.